Atpūtas kompleksā Aglonas Alpi ziemas periodā, kamēr vieni viesu namā ciemiņi apgūst slēpošanas soli, citi ciemiņi pēc sātīgām un smalkām vakariņām tiekas, lai apspriestu dienas piedzīvot Aglonas novadā un plānotu nākamās dienas turisma maršrutu. Kopš atpūtas kompleksā Aglonas Alpi ir ierīkots omulīgs divstāvu saietu un viesotams, turisma sezona šajā atpūtas kompleksā ir cauru gadu. Arī ziemas periodā viesiem ir iespēja nakšņot siltās un ērti iekārtotās istabās, vakarot lielā un plašā hallē, baudīt namamātes Mihalinas Cakulas sarūpēto mīlestu. Nesen Aglonas Alpos uz pāris dienām apmetās ISSP fotoskolas otrā kursa studenti, kuri strādājot pie projekta par Latgali, Aglonas novadu izvēlējās kā vienu no izpētes vietām. Ko studenti darīja Aglonas novadā, noskaidroja Aglona Net komanda. Aglonas Alpos un ļoti jauka, kā saprotu, mākslinieku kompāniju. Studenti. Varbūt mazliet par sevi. Kādas nozares mākslinieki jūs esat? Tātad mēs mācāmies ISSP fotoskolā, otro gadu jau mācāmies. Tagad strādājam pie projekta par Latgali, kurš vēl pagaidām daudz nāms, kā realizēsies, bet nu, kaut kā jau vienam, ka realizēsies. Un esam atbraukuši tādā radošo izbraucienā uz Aglonas Alpiem, Aglonu. Tas ir projekta ietvaros vai tas ir studiju kursa ietvaros? Šis te... Viņš ir studiju kursa ietvaros, jā, to varētu tā teikt, bet tas ir tāds nu, brīvprātīgi pašiem iecīt. Idejas autori esat jūs visi kopā jā. Un tieši Latgali. Kāpēc Latgali, jo Latvijā ir vairāki novadi? Ļoti banāls iemesls, jo daži no kolēģiem teica, ka nekad nav bijuši Latgalē. Nekad nav bijuši Latgalē, tad mēs tagad esam otro reizi Latgalē, jo pirmais izbrauciens bija tikai mēnesi atpakaļ. Un tad mēs bijām Lūdzu Zilupe un vairāk tas ziemeļgals, Latgals. Tagad ir tāds vidus, un tad nākošo reizi labi, ticamāk, brauksim uz Leidgalu. Tas Daugavpils ir? Daugavpils, jā. Es nozīmē, ka jūs ar vienu šājienu cenšaties noķert divus zaķus. Gan mākslu iemūžināt, jā, gan foto, gan arī pabūt tur, kur Latvijā nav nekad būts. Kā jūs izvēlējāties tieši viesu man? Pēc kādiem kritērijiem? Tas bija ļoti vienkārši, jo tātad internetu tur ir miljonas piedāvājumi. Es piezvanīju trijiem, visi trīs atbildēja ziemas sezonā nestrādājumi. Un tad es sazvanīju to, kas saucās precīzi nosaukumu Dārijos Sanulāti, kas ir uzņēmēju atbalsta centrs. Jā, uzņēmēju darbības atbalsta centrs. Jā, es sazvanīju viņus un viņi pateica, ka Aglonā tikai, Aglonā tikai trīs strādā ziemas sezonā, kas bija Aglonas Alpi. Aglonas Rušoni, ja nemaldos, un trešos neatceros. Un tad pirmo, ko sazvanīja, tam arī likās, kad var palikt. Un... Nu, šodien es saprotu, ka jūs esat šodien pirmo dienu vai jau vairāk? Mēs vakar atbraucām. Otro dienu. Bet jūs savu ieceri fotogrāfiju iemūžināšanu notiek pirmo dienu šodien? Vakar arī pastrādājā. Jā, vakar bija tādas divas, trīs intensīvas stundas vakarā. Varbūt piecos vārdos, kas tīkams bija acī? Caur objektīvu skatoties vai acīm skatoties vai objektīvā skatoties, kas bija tāds tīkamākais šajā pusē? Liekas, ka Laura varētu par konceptu mazliet labāk parunāt, ne? Mums ir vēl tāds konceptuāls tikai uzstādījums un vēl noteikti meklējumi, bet jā. Konceptuāli uzstādījumi varbūt Laura. Viena lieta ir par ciematu, mums ir tāds koncepts un mēs dokumentējam dažādus ciematus, lai iegūtu izpratni par to, kā mēdz būt un radītu tādu savu piedāvājumu par tādu ciematu, kas ir izdomāts ciemats, kas reāli neeksistē šeit, bet no dažādām vietām mēs saliktu kopā to esenci, kas varētu būt tāds ciemats, kas reizē ir izzūdošs, bet reizē atkal tur ir cilvēki un viņi dara gan parastas lietas, gan arī tādas lietas, ko neviens neiedomātos, ka viņi varētu darīt. Un tad mēs arī pie viena meklējam tēlus, kas varētu kaut kā to koncepciju informēt vairāk, nu, respektīvi. Papildināt to, jā, koncepciju? Nu, jā, lai viņi nebūtu tā kā tikai sadomāt, ka ir tas realitātes daļa viņā ienāk un kā mēs viņu apaudzējam ar jaunām lietām. Tādā veidā un arī arhitektūra,
tiek pētīta. Un, nu jā, tas viss, kā tas rezultēsies, to mēs pārstīsimies dziļāk iekšā arī. Nu, es tagad saprotu, ka ir Lūdza papētīta un ir Aglona jau it kā otra diena filmēts. Vai ir kaut kas kopējs? Vai ir kaut kas krasi atšķirīgs? Tev mājas kaut kā dinamiskā. Aglonā dinamika jūtama, jā? Jā. Cilvēkos dinamika vai dinamika dažādībā? Nu, es teiktu vairāk, tad jā, tas iepriekšējā reizē mums ir vairāk par tādiem nomaļiem, nomaļākiem ceļiem, gar pašu ierobežu. Un šoreiz atšķirībā no iepriekšējās reizes mēs arī paliekam vienā vietā ilgāku laiku, jo tas ir, teiksim, divas nācu iepriekš, mēs tikai pārvietojāmies un vienā vietā neuzturējāmies. Un tas arī, nu, dod kaut kādu mazliet viņa atšķirības kaut. Nā, piemēram, mēs šodien pavadījām divas stundas vietējā bibliotekā, kuras skatoties vērtas fotogrāfijas un dzimtu māju vēsturi. Jā, tur bibliotekā tiešām vai laikam notiek šis stends nomainīts un dažreiz, kad mēs paši ieejam arī Aglonas iedzīvotājiem, ir liels izbrīns par to, kas ir izdevies, ko ir izdevies savākt un apkopot. Jā, tu bija arī mapis par Agloniešiem un arī par novadu iedzīvotājiem. Tas arī bija interesanti, tādas lietas vispār notiek. Kurām niansēm jūs pievēršat uzmanību? Jūs runājāt, ka tā ir, lai redzētu dinamiku, vai tā ir celtne, vai tas ir materiāls, vai tas ir cilvēks tūplānā. Kurām niansēm jūs pievērsāt šīs te dienas uzmanību? Vai tas ir tā ieraugu un tad meklēju, kas tur ir? Vai nofotografēju un mājās domāšu, ko tad es tur redzēju? Dažādi, jā. Nu, teiksim, bija arī tā otrā pasaules kara kolekcija, ko mēs apmeklējām. Kara muzejā, jā, tur bija, nu jā, ka tu vari iztēloties, nu arī tās sajūtas, kā ir atrast tos priekšmaku. Jo tikai lasot ir citādi, nekā, ja tu sastopi reāli cilvēki, kas ir liela daļa savas dzīves, es veltīšu, nu, tieši tai sfērē. Uzzini uzreiz daudz vairāk aspektus par to. Tad bijāt bibliotēkā, bijāt kara muzejā. Kādas vēl Aglonā vietas tika apskatītas? Pārējais bija brauciens tā kā ar mašīnu apkārt Aglonai. Dažādos virzienos nosauksim tos pa lauku ceļiem. Un lauku māju apskatīt tādā vietā. Kā jums patika Aglonas lauku ceļi? Viņi ir piesnieguši, tad, kad sniegs jau visu nolīdzina, tad neko nevar piesnieguši zemes ceļi. Tas nozīmē, ka vienā gada laikā, ziemas periodā, ir visi Latvijas ceļi ir labi. Kādi būtu, varbūt, katram, ja tā padomāt, katram tāds spilgtākais moments, ko jūs vestu un kas asociētos ar vārdu Aglona? Vēl mēs uz Bazilika rītā iesim. Mēs nebijām šodien Bazilikā, mēs aiziesim rītā. Tas arī varētu mainīt. Bet nu tomēr divas dienas jau ir būts. Varbūt katram spildākā fotogrāfija. Tā, kas ir būt, jā. Tā, kas spildākā fotogrāfija, tā, kas nevar. Kas tika neuzņemts? Ko nevarēja jūsu objektīvs uzņemt? Jūs tiešām to gribat zināt. Jā. Ļotākais, ka mēs nenofotogrāfējām, bija teikt balodas papīra maizes maisiņam. Kur jūs tādi? Pamestā mājās. Pamestā mājās? Jā. Beidz balotis? Maizes, maizes. Maizes. Jā, tu mēs nenogaldējam. Kāpēc? Kaut kā, nevienam roku nepacēlās. Varbūt iepazīsimies un tad arī pie iepazīšanās varbūt mazliet par spēcīgāko fotogrāfiju, kas iegūta Aglonā. Jāiet vēl cauri, jāapskatās. Bet uz šo mirkli, es zinu, kā tas ir, kad ir fotografēts, tu gribēji panākt kaut ko, un varbūt vēlāk skatoties, redzi, panāci vai nepanāci. Bet uz šo brīdi ir kāda fotogrāfija, kur acīm bija tāda visspēcīgākā. Notika vēlšanas process, kas tika video dokumentāts. Vēlšanas, ko jūs vēlāt? Sniegi tika. Jā. Bija vēl vēsts sāram, kad tas būtu veids, kā sasildīties. Uzauga mīla sniegi pika. Un palika liela, tad ir grūtāk, un tad jāpilk.
jāpieliek spēks un sasūtījums. Tātad aglodi asociējas ar to, ka jāpieliek pūles, lai kaut ko panāk, lai sasildītos. Un tas nav nekas cits kā balta pūkaina gaiša sniega pikajā. Un jo lielāko vien, jo siltāk. Man godināt vārdā Aivars un par fotogrāfiju varbūt nē, bet spilgtākās emocijas, kas varbūt šodien tik gūs bija karatējā muzejā un uz citajā. Uh-huh. Tas entuziasms un tā dzīves pieredze, kas tam kungam, kas tur stāstīja, piemirs un vārdu. Baldes Tumuls. Baldes. Uh-huh. Paldies Valdim, ļoti fantastisks stāsts un tas bija tāds spilgtākais šīs dienas notikums. Zanda, man arī nav labākā fotogrāfija no neuzņemtajām. Kad mēs braucām uz Zagoni, visceļ izskrēja divi briežu buki. Nu jā, protams, ka tajā brīdī nevaram reģēt. Es esmu Anete. Un fotogrāfija, kur es neuzņēmu, tad drīzāk varētu būt tā, kuru es atradu. Ir divas fotogrāfijas, kas man iekrita acīs, bija no... Tā bija viena bija pastkartīte, kur bija arī otrā pasaules kara šajā ekspozīcijā. Un otrā pusē bija tāda interesanta vēstījums, kur vecākais brālis savam jaunākajam brālim rakst vēstuli. Un otra, kas varētu būt, bija tā, kuras atrada bibliotēkā arhīvu fotogrāfijas, kurās bija, man šķiet, viena cimta dokumentēta. Tās bija vairāk tādi favorīti, kurus mēs arī ieskanējām. Un visīcamāk rīzmēt, kas mēs vajag. Stingus, un tad es kā izstāstīju par to balodi nabaga, kurš netapa dokumentēts. Bet jā, es varētu arī teikt, ka mēs strādājām ar to arhīvu vairāk šodien un nekā pašu fotografējām. Un tad es varētu pieminēt, teiksim, tajā pašu bibliotēkā taču tās fotografijas no starpkaru perioda, kas ir kā kartiņas taisīts Pēterburgā vai Krievzmē. Un sūtītas uz mājām ar tādas ļoti dekoratīvas, skaistas zaldātu mirsnieku savos formas tērpos, kā piemiņas zīmi, mainieki un sūti. Tas bija tāds dekoratīvas un smukas. Arī to teiksim vēsturiski, jā, jo tas parāda arī cik tāls bija fotoceļš. Jāiziet, lai iegūtu fotoattēlu, kas mūsdienās liekas nu visur tagad mobīlojas telefonos un kur tu neeji, tur fiksē un sūti un pārsūti. Man sauc Laura. Man arī iespaidīgākā tā kā atmiņas, kas ir palikušas no šīs dienas, ir no Kara muzeja. Un visi pati tā kolekcija. Un viens, kas man palika prātā, bija sarakstē starp oficieri Augustu un Martu un tā viņa mīlestība tūkstošiem vēstuļu. Protams, to sarakstu neizdevās izlasīt, bet tas iespējas vismaz no tā daudzuma, kas tur bija un no dažām frāzēm tā palicis prātā un liekas, ka ir skaisti. Jums visspēcīgākais bija mīlestības stāsts ar vīru un sievu, ar oficieru viņa sievu Martu, kura laika gaitā, visa kara gaitā ir rakstījuši viens otram vēstījums. Tu bija tā, cik gadi? Nu, kara laiks, jā. Nu, kara laiks. Bet nu tūkstošiem vēsturi, kurš tur arī tā bija salikts. Skaisti. Mistiski vai mūsdienās? Apmēram varētu tāds kaut kāds notikums būt? Es domāju, ka jā, ka tas, es jau tā nodomāju, nu, ka tā ir tāda, tas varbūt ir tāds retums, bet, nu, ka tā notiek un dažkārt arī paliek kaut kādas liecības par to, par šādu skaistu mīlestību saglabājās. Bet es pieņemu, ka ir vēl daudz bijušas, par ko mēs nezinām. Un nu, es ceru, ka mūsdienās arī kaut kas tāds notiek, lai gan vēstules tā vairs nesaglabāsies tagad. Citi saziņas vēl jā, bet šāda vēstuļa esamība liek aizdomāties par to, ka tas varētu neviens būt stāsts, ka tomēr mīlestība arī kara apstākļos viņa ir dzīva un varbūt vēl dzīvāka nekā miera apstākļos. Viņš tā, arī neņemot vēru attālu un apstākļus cilvēki, tomēr viens pie otru ļoti pieķērušies.
Vai būtu vēlme izlasīt visu tā kā grāmatu, ja viņa būtu latviešu valodā? Būtu vēlme, jā? Ja piemēram, kāds ņemtos un tās vēstules iztūkotu nu, latviešu būtu valodā? Būtu arī vērts izdarīt, es domāju, jo papīrs jau viņš cik ilgi glabājās, cik ilgi glabājās. Jo es tieši viens kolēģis mums rādīja nesen savu darbu par saviem vecvecākiem, un viņi arī pirmo ar, nu, viņš bija taisījis projektu par saviem vecvecākiem, un viņi bija atklājuši, ka viņi arī sarakstījušies šādā veidā, kamēr armijā bija iesaukts vectēvs, un tur bija, nu, viņi bija latvieši, un bija ļoti skaisti tā saraksta, gandrīz dzējā, tikai es pieņemu, ka arī būtu skaisti. Nu, būtu laba ideja, ieteikt, lai kāds... Jā. Kursa darba vai skolas darba ietvaros iztūkotu šīs te vēstules un tiešām varētu publicēt un iztot un varētu saprast arī ne tikai faktu, ka mīlestība, bet varbūt arī tajā mīlestībā bija ļoti daudz problēma, kuras izlasot mēs arī apjaustu, kam nācās iet pāri gan vienam, gan otram. Droši vien, un arī kādas vēsturiskas liecības iespējams ir, kas ir tāds. Jā, varbūt. Ir bieži vienas masu medijos un intervijās dzirdu cilvēki analizē Latgali un vēlāk, nu, liekas, ka cilvēks stāsta par Latgali, it kā ir tur bijis, un tad sarunas gaitā noprotam, ka viņš nav bijis Latgalē, bet viņš par Latgali runā tā, ka it kā vakar aizvakar bijis, ja? Kā ir tas, kas dzirdēts par Latgali ausī un informācija, kas tagad ir redzēta pašiem un izjusta? Vai šī informācija sakrīt, vai kas bija dzirdēts pirms tam par Latgali, un kādas izjūtas iebraucot brīvā vielē? Īstīgi nesakrīt. Es pirmo reizi Latgalē tādā apziņas vecumā biju 5 gadus atpakaļ. Man radinieki dzīvo kaut kāds 30 km zem Brēļiem, un mēs tur Jāņas svinējām. Pirms tam, kad es braucu, man bija tāds kā mazs bailes nosacīt, kad dzirdēts, ka tie ceļi slikti. Tur liels alkoholismu līmenis ir, un daudz problēmas ir, un toreiz iebraucot Latgalē, bija tāds patīkams pārsteigums, ka tā gluži īsti nav. Cik es tur biju, mēs bijām pie Lūdzes, laikam Pelēģi, kaut kur tā vieta saucās, kur man redzēja. Pelēģi, tas ir tev uz Preiļiem, tepat netālāk. Jā, un tad mēs braukājām ekskursijās, arī toreiz mēs bijām Aglonā, un tad mēs bijām tur pie Vēlnezera, un daudz, kur mēs izbraukājām. Vēlnezers ir Aglona, jā. Jā, nu jā, un bija patīkami pārsteigts, un arī šodien, arī iepriekšējais, kad mēs braucām uz Latgali, tādas problēmas, kā tiek pasniegts kaut kur iepriekš citur medijos, tur galvaspilsētā, kad tā nešķiet, ka tā ir. Nu, tātad... Droši vien kaut kādas problēmas ir, bet viņas tiek pasniegts tā, ka tas ir pa visu Latgali. Pēc kaut kāda viena cilvēka taču nevar spriest kaut kādu novadu. Jā, tāpēc es arī uzdevu šo jautājumu, jo es esmu bieži saskārusies skatoties televīziju, kad intervēja cilvēku, kurš Latgalē nav bijis, bet viņš tik perfekti runā par to, kas it kā te notiek, un es saku, ar kādām acīm tu to redzēji un kad tu to redzēji, ja? Tas nozīmē, ka tomēr ir šis stereotips, ja? Ka Latgalē savu nu, tādu zīmodziņu masu mediji ir spējuši uzlikt. Aptuveni, kurš ir tas laiks, kad jums nāks šis te jūsu projekta gala produkts, taustāms, redzams, izjūtams, aptuveni? Tas nav zināms. Nav zināms, jā. Tad, kad būs gatavs, tad liecies, ka ir gatavs. Jā, jums nav tā, ka jums viņš nav... Viņš nav saistīts ar tiešu apmācību. Tas ir, jo mēs katrs ar individuāliem projektiem, kuri būs gatavi šī gada pavasarī. Aha, tomēr ir kaut kāds laiks. Tie ir individuālie projekti. Savukārt šis ir mūsu grupas projekts, kurš nu, viņam nav nekādu pienākumu, teiksim, sajūtas. Līdz ar to mēs viņam brīvprātīgi strādājam, viņš var beigties ar kaut ko. Viņš var beigties ar ko tik pat labi. Viņš var beigties ar vienkārši labi pavadīt laiku, labi pavadīt. Un tā mūsu doma ir, ka nu, var vienkārši izbraukt ekskursijā, izbraukt ekskursijā ar mērķi. Nu, kaut ko mēģināt izdarīt. Un ar ko dzbēksies nevienu? Tā kā jūs esat, piemēram, studenti, ja? Individuāli es saprotu, ka tas ir kaut kādi obligātie darbi, jums jābūt pavasarī. Vai šis laiks, nospraustājs laiks, es zinu, māksliniekiem tas ir diezgan sāpīgs jautājums, nospraustāja laika robeža, līdz kuram ir jābūt darbam. Palīdz mobilizē, sakoncentrēties un pabeigt. Vai biežāk tomēr tas ir, nu, traucēklis izdarīt tā, kā gribas izjust līdz galam vajadzīgi. Nu kā, es tā kā rāmiši, teikšņiem, kurai gadai ir mala, vai
jebkuram darbam var nosprost kaut kādu robežu vai kontekstu, kurā viņš notiek, un tad spēlēties ar to robežu un mēģināt vai pārstiept vai pārkāpt. Vai... Tāpēc, nu jā, struktūra palīdz spēlēt. Bet tā kā dzirdēju, ka te it kā saka, ka tāds brīvs, un viņš var arī nebeigties ne ar ko, tikai ar pavadīto laiku. Vai nebūs žēl, piemēram, nu, it kā, jo saprotiet, jums ideja jau ir, neaizvest viņu līdz galam. Vai nebūs žēl tikai samierināties ar to, ka tas ir tikai pavadīts laiks? Ja, piemēram, man jau tagad būtu ļoti skumīgi, ja tas laik, tikai pavadītais laiks. Tas nofotografētās fotogrāfijas, viņas jau nekur nepazudīs, viņas jau ir. Bet tas ir ļoti ciemā. Nē, tas, ko es teicu, ka viņas var būt nerealizēsies tādā konceptuālā uzstādījumā, kā mēs pieminējām. Viņas jau nekur nepazudīs, varbūt viņas tiks izmantotas savādāk vai citā projektā, vai, jo tas materiāls jau ir. Viņš varbūt vienkārši transformēsies kaut par kaut ko citu. Nav tā, ka mēs tagad tur sapliešam visu, nesanās, sapliešam un mēs ārā, jā. Vai sadedzinām, jā, vai kaut kā tā motrīt, nē, tā nav. Kaut kas tāds būs, mēs pieļaujam iespēju, ka varētu būt. Pieļaujam iespēju, ka varētu arī citādi notikt. Nu, iedomāsimies, kā teikt, tas ir noticis. Ir kaut kas tapis, kaut kas vai nu tas būs ciemats, vai nu kaut kādā citā veidā tas būs tapis. Kur mēs ar to varētu iepazīties, vai varēsim iepazīties? Vai tas būs tāds plašākai publikai, droši vien arī laikam, jā? Visticamāk, ka noteikti tas būs redzams kaut kā internetā, jo tā ir visvienkāršākā platforma, kā izplatīt kuru projektu. Un, tad atkarīgs arī tālāk, kā mums liksies ar to projektu attīstību, varētu būt, ka tā būs grāmata. Varētu, ka tā būs neliela izstāde, bet tas vēl tik, tad nav vēl tik daudz materiāla, lai par to runāt šādā skatījumā.